Ir. Valdis skrien. Valdis, kur paņēs pirmais? Kas tu no mūsu ir? Ir Valdis, ir. No Valdis, ir. No Māris. Labi, labi, Valdis zin, ko dara. Tā nekā jaunās bocis viņam jāskrien pa priekšu. Ko? Man atfilmē. Nē, nē, nē. Tu teici, ka filmēs. Nu, es filmēju. Mani. Jā, es tev filmēju. Es tev prasīju. Jā, jā, jā. Spīnam jāatskrien. Jā, jāparādi. Ir. A YouTube būs. Agita, YouTube. Kāds YouTube? Nu, YouTube manā sporta kanālā. Kādā YouTube? Labi, labi, Baļdā. Daudz sportisti dalībnieki skatā tā Nu viņš noplīsīs, Jāni. Viņš noplīsīs. Otrais? Jā, otrais ir. Nu tas ir Andis Gailis. O, ir. A trešais lietuvietis ir. Labi, Voļda, ir. A tur ir tempu. Labi, šitā savā dabē. Trešais ir lietu. Valdis mēģina aizies, ne? Nu, viņš aizies, Jāni, nu. Viņš aizies, ir. Nākamā apliec, domāju, viņš jau... Nu, bet tieši tā, nu. Tas ir, a cits līmenis tas ir. Nu, reku, viņš jau lēnām iet projām. Labi, labi. Labi, labi, Voļda, labi! Valdis palielina, viņš palielina, Jā, es domāju, kad ir lietuvietis otrais būs. Jā, lietuvietis otrais. Tur viņi paši pacīnā. Viņš gatavojas tam finišam. Labi, labi, Voļda. Aizējam uz finišu. Aizējām, Voļda, aizējām! Divas, labi! Nu, reik aizgāja, Lietuvietis aizgāja. Yeah, I'm
labāk, labāk.